Līdz skatītāju aplausiem izrādes veidotājiem jānoiet radoši piesātināts un mokošs ceļš. Īpaši tām galvenajiem radītājiem, koreogrāfei un balerīnai Elzai Leimanei un komponistam Reinim Sejanam. Tā ir tāda neizskaidrojuma kaut kāda kopīga estētiskā izjūta. Nevienu brīdi nebija tāda varbūt kopīga pārāk saspringta diskusija par to, kurā virzienā jāiet. Tas vienkārši tā dabiski notiek un to es nevaru izskaidrot. Tā acīmredzot ir kaut kāda tāda savstarpēja. Es domāju, tas ir tas, kāpēc vispār mēs to kopā darījām. Viņas tas suģistējošais mistiskais tēls un kaut kāda tāda aura, kas apkārt viņai vienmēr ir bijusi. Nu, tas ir vienmēr licies tāds man personīgi ļoti simpātisks. Lai izrādi dzīvot visā tās vizuālajā risinājumā, būtisku lomu ir visai brigādei, viņu ieinteresētībai un radošumam. Es pieskatu plūsmu, jo šeit ir 15 elementi, kas viens otru nomaina. Un principā es drīzāk esmu pulksniņa meistars, kurš palīdz zobratiņiem neiestrēkt. No sākuma radās šis stāsts un tad tādā numuru principu veidā es arī radīju šo mūziku un jā, savā studijā es izstaigāju kaut kāds, nu, protams, tas nekas tomlīdzīgs uz skatos, ceru nebūs. Bet katrā gadījumā es uzrakstot mūziku centos sajust to, ko Elza varētu just. Šeit, protams, ir elektronika, šeit ir visvisādi moderni mūsdienu instrumenti un tas kopā ar Stīgu kvartetu simfoniju Trīga, nu, tas viss tik labi liekas kopā, ka es neredzu iemeslu, kāpēc to vajadzētu vispār mēģināt žanriski kaut kā iepakot. Es jūtos diezgan iespaidots, bet tas viss ir jāpārdomā un jāpārvāra. Brīnišķīgi, man pat negribējās aplaudēt pirmās 10 minūtes, jo gribējās palikt vēl tenī sajūtā. Ļoti iespaidīgi. Man gribējās vairāk, lai dejo. Nu, kad specifekti ir skaisti, bet... Jā, es to dēju varbūt gaidīju vairāk. Es esmu vienās asarās. Tas ir pilnīgi varoņdarbs un tas, ko viņi uzbur, veselu pasauli. Un es esmu laimīga par Elzi, jo viņa tik ļoti mīl savu darbu un ka viņa varēja tā izpausties. Nu, tas ir noticis. Baleta viencēliens ielidojas tautās. Es domāju par sirdi, es domāju par kritumiem un kāpumiem, par satikšanos un par... atrašanu sevi citā vidē. Sirds pilna, bet jā, tās labās lietas laikam dzimst pašas no sevis, nejauši negaidot. Un, man liekas, ka laiks bija tagad šo izrādīstaisību. Maija Amoliņa, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.